Vēsturiskajiem Rundāles pils saimniekiem medību kultūra bijusi neatņemama dzīves sastāvdaļa. Svētku dienā Imants Lansmans ar lepnumu mūs iepazīstina ar muzeja ekspozīcijas jaunumiem, no kuriem būtiska loma atvēlēta tieši medību tēmai. Mēs gribējām šajā telpā sakoncentrēt visu, kas attiecās uz tā laika medību, gan kultūru, gan arī to nežēlīgo pasākumu, kas bija. Te ir pārstāvēti visi trīs galvenie holandiešu gleznotāji, kas 17. Gadsimtā taisīja karjeru ar medību trofeju attēlojumu. Medību kabineta centrā mākslinieka Jurjāna Jakobse lielformāta darbs Mednieki ar suņiem. Turpinot iepazīstināt ar vēsturisko stilu attīstību, pilī iekārtotas ampīra un bīdermējera stilam veltītas telpas. Vienā no tām izkārtotas lietas, kas ampīra laikmetu vēsturiski saista ar Latviju. Mežotnes pils saimnieces Šarlotes fon Līvenes un viņas dēla Johana no Latvijas reiz izvestie portreti. Tur ir brīnišķīgs pulkstens, unikāls, ko šis te firsts Johans Līvens 1829. Gadā par 4000 rubļu nopirka Pēterburgā vienā izstādē. Muzejiski reti eksponāti apskatāmi kādreizējās hercogienes mazgāšanās istabas priekštelpā. Tajā izvietota 18. Gadsimta higiēnas priekšmetu kolekcija. 18. Gadsimta vidus vanna, sēdvanna. Tā ir Francija, rokoko stils. Es domāju, ka jūs nevarat iedomāties, kas tas ir. Tas ir vannas sildāmais. Turpinot šogad aktualizēto medību tēmu, pils vestibilos apskatāmas vēl divas izstādes – medības mākslinieku skatījumā un Latvijas mednieku trofeju izstāde Zelta regi Rundāles pilī. Kurzemes hercogs ir bijis kaislīgs mednieks. Īpaši medību vajadzībām viņš pat radīja suņu sugu, kuru nosauca par Kurzemes vēja suņiem. Šeit Rundāles pils pagalmā jau gatavojas vakara svinībām, lai atzīmētu 281. Dzimšanas dienu, kur šeit uz ugunskuriem tiks vārīta bebru astu zupa. Līga Gaigala, Zigurds Ēcēns, Latvijas televīzija.